Mediķi pēdējā laikā ceļ trauksmi par narkotiku pārdozēšanu jauniešu vidū. Lai situāciju uzlabotu, premjera Eviks Siliņa un valsts prezidents Edgars Rinkevičs pēc cik nedēļas tikšanās norādīja, ka atbalsta Latvijas ārstu biedrības un Open radošā centra, kas strādā ar grūtībās nonākušiem jauniešiem aicinājumu dekriminalizēt narkotiku lietošanu, lai novērstu nāves gadījumus pusaudžu un jauniešu vidē, jo viņi nereti baidoties no krimināla atbildības, nevēršas pēc palīdzības. Siliņa paudz cerību, ka izdosies sabiedrībā izskaidrot, kāpēc ir nepieciešams dekriminalizēt narkotiku lietošanu jauniešu vidū. Tā nav kaut kāda veida narkotiku, kā lai pasaka, riska noņemšana tieši otrādāk. Mēs vēlamies palīdzēt, zināmā mērā, vēl jauniešiem, kurus savas muļķības pēc var kaut ko tādu izdarīt, dodot viņiem iespēju, nevis ieliekot viņu kādā soda institūcijā, jo diez vai tas viņus tādā veidā atturēs. Bet, visus organizētājus noteikti ir stingri jāsoda. Arī prezidents norāda, ka visi saprot, cik bīstam ir tas, ka jaunieši bailēs no kriminālās atbildības, neziņo atbildīgajiem dienestiem vai draugi slēpj lietošanas faktu un tādējādi tiek zaudēti jaunieši. Pilnībā piekrīt tam, ka tie, kas organizē narkotiku tirdzniecību, tie, kas pārdod, tie, kas ir atbildīgi par to, ka šie jaunieši saņem šīs narkotikas, ka šiem, protams, šie krimināli sodi tiek saglabāti, tie ir pietiekami bargi, un ka šī prakse apkarot organizēto noziedzību, narkotiku tirdzniecību turpinās, bet ja mēs tiešām noņemot kriminālu atbildību jauniem cilvēkiem, un ziniet, jauniešiem ir mazliet cita domāšana, viņi dažreiz baidās tiešām un saklausās kaut kādas lietas. Vienlaiks Rinkevičs akcentē nepieciešamību sabiedrībā vairāk skaidrot un izglītot par narkotiku postu. Priekšlikums par nepilngadīgo personu atbrīvošanu no krimināla atbildības par narkotisko un psihotropo vielu lietošanu kopā ar citiem priekšlikumiem tiks virzīts izskatīšanai Saeimas komisijā rudenī. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.